Re, viss ēters ir te! Uzņēmums Latvijas valsts ceļi vēlas rosināt grozījumus likumā un noteikt, ka turpmāk ar ziemas riepām automašīnas būs jāprīko nevis no 1. Decembra kā šobrīd, bet jau no 1. Novembra. Kāpēc tas būtu nepieciešams un kā autovadītājiem iestājoties ziemai ir jāmaina savi braukšanas paradumi? Par to Ulda Birziņa sižetā. Latvijas valsts ceļi nolēmuši rosināt noteikti, ka turpmāk transporta līdzekļi Latvijā ar ziemas riepām būs obligāti jāprīko jau no 1. Novembra nevis decembra, kā ierast līdz šim. Tas ir pierādīts visā pasaulē, ka vasaras riepas darbojās nodrošina saķert tikai līdz plus 5, plus 6 grādiem. Kad šī temperatūra pazemnās, tad jau šo saķeru var nodrošināt tikai ar ziemas riepām. Un Latvijā šāda mainīga laika apstākļa, jo, protams, oktobra beigās sāk izveidoties, un ar novembra mēnesi mēs uzskatām, ka jābūt aprīkotam jau ziemas riepām. Drošas braukšanas eksperts Artūrs Priednieks stāsta, ir vadītāji, kuri arī decembrī brauc bez ziemas riepām. Viņaprāt, tās ir tīrais neprāts. Lai ziemas laikā drošāk justos uz ceļa, ir svarīgi jebkuram autovadītājam mainīt vasarā ierastos braukšanas paradumus, pretējā gadījumā var iznākt iekulties nepatikšanās. Visām darbībām ar automašīnu jābūt tādām, lai mēs spētu rēģēt uz kaut kādām kritiskām situācijām. Mēs vairs nevaram tik ātri apstāties, nevaram tik ātri izmainīt braukšanas virzienu, un attiecīgi tad arī tai braukšanai jābūt daudz plūdenākai. Jāiedod vairāk distance, vairāk sev laiks jāiedod, lai mēs spētu rēģēt uz kaut kādām tur priekšējās mašīnas bremzēšanu vai kaut vai šķēršļa izskriešanu uz brauktos. Ziemas laikā bremzēšanas ceļš var izrādīties 10 reizes garāks kā vasarā. Tas nozīmē, 10 metru vietā būs jābremzē 100. Visbīstamākie apstākļi uz ceļa var veidoties nevis tajā brīdī, kad gaisa temperatūra ir mīnus 10 vai mīnus 20 grādi, bet kad tās svārstās ap nulli, jo šajā brīdī autovadītāji var nepamanīt, ka veidojas melnais ledus. Sliktā ziņa, ka mēs nevienmēr varam arī pareizi noteikt, kurā vietā mums mašīna tā kā labāk turēsies pie zemes un kurā būs noslidināts ledus. Tā, piemēram, kaut kādos krustojumos varētu būt tas, kad ir kaut kāds jau sapilējis, sasels, ja, un tur jau ir ledutiņš, lai gan citās vietās varbūt nav pārvadi, tur, kur nav apakšas, kur zeme nesilda, kur jau ir augstāks, kur ir vējuši aprāvs. Nu, tad ir dažas tādas vietas, kur ir jāpievērš pastiprināti uzmanību tieši šim braukšanas segumam. Lielā daļā gadījuma pie auto saslīdēšanas vainojama nepareiza ātruma un arī riepu izvēle. Eksperti atgādina, ka drošāk ir braukt ar jaunām ziemas riepām kā lietotām. Kārtīgā ziemā, izbraucot ārpus pilsētas, minimālais noteiktais protektora dziļums 4 mm var izrādīties par mazu. Arī moderno auto elektronika krīzes situācijās nebūs glābējis. Ulds Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.